Īpašs lepnums un patiesas prieks šobrīd valda Madonas noda sporta dzīvē, kur nu pats Preigā cīņā pret rīdziniekiem florbola komanda Madona Kalsnava kļūsi par Latvijas čempionātu otrās divīzijas U14 grupas zelta medaļu ieguvējiem. Kā jau finālspēlē jaušams bija arī neliels satraukums, taču sportiskais azarts un ticība uzvarai ņēma virsroku. Kopumā ļoti labi spēlē, ietekmēja tagad sarkanā kartīte, ko pretinieki mums piešķira. Mēs visas sezonas garumā esam ieguldījuši diezgan lielu darbu. Un mērķis ir viens tikai zelts. Šodien ir īsti svētki Madonā, jo pirmo reizi norisināsies fināls. Fināla diena U14. Uzskatu ļoti talentīgai komandai, kurā spēlē tāds izcils talents, piemēram, kā Kristaps Orlovs, kas ir bijis jau 5-6 gadi vienkārši rezultīvākais Latvijā bez vispār konkurences. Vienīgais tas, ka mēs esam otrajā divīzijā dažādu iemeslu dēļ ielikti, bet šogad mēs arī uzspēlējām ar pirmās divīzijas lejas gala komandu un vinnējām tā kā ļoti talentīgi puiši. Un esmu ļoti priecīgs un lepnis par viņu spēku, par viņu potenciālu un prieks strādāt ir ar viņiem. Kā vērtē madoniešu uzvara iespējama vien tad, ja sportists un treneris saredz kopīgu mērķi un netaupot spēkus vienoti dodas uz to, un Madonā šis faktors ir jo īpaši spēcīgs. Spēlētāji netrūks, redzam, ja tur ir mums vairāk kā 3 maiņas, principā pietiek ar divām šajā līmenī. Un interesi ir, vienkārši spēlētāji paši nāk. Es esmu pirmo grupiņu pirms 6 gadi es savācu, bet tālāk vienkārši paši viņi ir nākuši un viņiem patīk, viņi darbojas un tā kā es redzu, ka viņiem patīk, man ir arī pašam lielāka motivācija un es man tikai jāizdomā vingrinājumi, jāizdomā taktikas, jā, bet pārējo visi dara viņi un man prieks redzēt, ka viņi arī klausa un izpilda un ir arī rezultāti. Jāpiebilst, ka florbols ir viens no tiem sporta veidiem, kas ar katru gadu arvien vairāk nostiprina savas pozīcijas, piesaistot arvien lielāku interesi. Man florbols īpaši mīļš no komandas sporta veidiem, un viņš ir gājis priekš Madonas novadā pēdējos gados, un es gribu teikt, ka tas ir mērķtiecīga darba rezultāts, un man īpaši prieks, ka tieši jaunatne ir tā, kas sasniedz ļoti labus rezultātus, un dažādās vecuma grupās ne tikai šī U14, bet arī citas komandas. Mums ir arī puiši tikuši līdz virslīgajā Latvijas čempionātā, kas spēlē, nozīmē, ka sistēma strādā. Vēl viens tāds atslēgas faktors, kāpēc florbols ir gājis priekšu, ir tas, ka pareizie cilvēki īstajās vietās. Un, es domāju, šeit ir divi treneri, Helmuts Polis un Kalvis Koskevičs, kas ir ielikuši savu sirdi, laiku, brīvo laiku, darbu laiku, lai viss notiktu. Īstenībā tendences ir tikai pozitīvās. Pirmie pirmsākumi, tātad mums bija Kalsnava, pie skolotāja Sineļa un Madonā bija pie skolotāja Egila Ziņģīša. Un principā jau no tām laika arī paaudze ir izaugusi, jau spēlē veterānos. Un tagad visās komandās notiek paaudžu maiņa un jaunās komandas, jauniešu komandas nāk iekšā. Kalsnavā strādā Helmuts Polis ar bērniem, Madonā strādā Kalvis Koskevičs ar bērniem. Pašvaldība atbalsta gan kā trenerus arī finansiāli, gan arī komandas finansiāli. Mums ir florbola klubs Madona, kas spēlē pirmajā līgā, Kalsnavas komanda spēlē otrajā līgā, veterānu līgā spēlē Madonas komanda un 3 komandas spēlē jaunatnes līgā. Priekš mazās Madonas, nosacīti mazās. Es domāju, ka tas ir labs rādītājs. Florbola spēks ir tieši reģionos un tās vietas, kur mēs esam to kā ielikuši durvīs, ja tur tās durvis nav aizvērušās, viņas tikai vienās plašāk un plašāk, ja, un tas ir nu, milzīgs prieks par tiem klubiem, par tiem interesantiem, katrs, kurš savā reģionā darbojās, dotajā brīdī šeit Madonas klubs, citās vietās citi klubi, bet nu, mēs neesam tā viendienīši, ja mēs tā pakāpnes solīti pa solītim, varbūt ne straujiem soļiem, bet mēs ejam diezgan pamatīgi uz priekšu, un tas mums, kas saka, neapgūtais lauciņš ir Rīga, bet nu, gan jau, ka mēs kopā pa visiem reģioniem to Rīgu arī piespiedīsim. Kā vēsta statistika, vislielākā popularitāte florbolam ir Zviedrijā, Somijā, Čehijā un no arī Latvijā. To koordinē Startautiskā florbola federācija, kuras uzraudzībā šobrīd atrodas 49 valstis, vairāk nekā 3000 klubi un 270 000 reģistrēta spēlētāji visā pasaulē. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.